Re, viss ēters ir te! Katrs sapņi par kaut ko savu, lai tas ir jūsu sapnis, bet lai mūzika jūs iedvesmotu. Ilgas, sapņi, miers un līdzsvars. Tādas sajūtas pārņēma, klausoties Andreja Osogena improvizācijās, kuras izskanēja skaistā un neparastā vietā – Ola Foundation. Vietā, kas ļāva Andreja Osogena ieraudzīt un sadzirdēt pavisam citādu, līdz šim nepazītu. Impuls bija pandēmija, jo, kad sākās pandēmija, nebija iespēja spēlēt koncertus. Un es paņemu melodijas no savas bērnības, kad es kaut kad 12 gados rakstīju kaut kādas melodijas, kaut kādas idejas, bet tā viņus neatistīju līdz galam. Bet tagad gribēju tād it kā saruna ar sevi, ar savu bērnību, atceroties savus sapņus un savas kaut kādas dzīves tādu sajūtu, to atmosfēru un veidot tādas improvizācijas. Es ļoti baidos, ka jūs atvecat šodien tos klausties, bet ko dari, jūs jau atnācat, tā kā man ir tas jāuzvēl. Man šodien bija ļoti liels bailes spēlēt koncertu, jo pirmo reizi es publiski spēlēju savas improvizācijas un katram autoram ir paradīt savus tādus bērniņus vai savus darbus ir ļoti, ļoti bailīgi, jo es nezinu, varbūt klausītāji teiks, ka tas, protams, ir interesanti, bet paspēlē lūdzu Šopēnu, jo citādāk nevar to klausīties. Ļoti patīk viņa improvizācijas, viņa izpratni pa mūziku un ļoti patīk tādi koncerti, kur arī mūziķis stāst pa savām sajūtām. Tiešām nezināju, ka viņš pats diezgan daudz ir, kā saka, tādas improvizācijas komponējis. Katrā ziņā ļoti romantiski, ļoti, nu, viņš ir romantiķis. Tas varēja atslēgties no savām darba domām, tā kā tas palīdzēja. Arī viņa izcilā izpildījuma spēle, protams, neļauj domāt par kaut kādu ikdienu, bet vienkārši iedziļināties tajā, ko viņš dara. Koncertā atklājās arī Andreja lieliskais stāstnieka talants un izskanēja viņa mīļākie skaņdarbi no klavieru mūzikas zelta repertuāra. Bachs, Šopēns, Šūmanis, Jānis Mediņš, Volfgangs Dārziņš, Geršvins. Tie ir komponisti, kas iedvesmojuši radīt pašam. Tas ir tāds lidojums un pianists, es uzskatu, ka ir tāds cilvēks, ka viņam harizma ienāk pirmā, un tad tikai viņš pats, un tad mēs tikai ieraugam klavieres, un to mēs šobrīd visi izbaudām. Mēs, man liekas, savienojamies tādā lielā uzticamības aplī visi kopā. Ja mēs visi viens otru nepazīstam, tad sajūtās mēs esam vienā vietā. Eva Heinsberga, Edgars Bitte, Latvijas televīzija.